Anete Stīpniece ir Black Hawk helikoptera inženiera, savukārt Ēriks Feldentāls gaisa spēkos ir atbildīgs par lidmašīnām. Kā tad viņi abi nonāca līdz šādai profesijai un kāda ir darba ikdiena Lielvārdes gaisa spēku bāzē, strādājot ar lidaparātiem, to devās izzināt kolēģis Uldis Birziņš. Anete Stīpniece un Ērika Feldentāļa ikdien paiet gaisa spēku bāzē Lielvārdē. Pievienoties Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, abus pamudinājis patriotisms pret savu valsti. Viennozīmīgi, jā, patriotisms un tā vēlme un iespēja iemācīties, apgūt lietas, lai aizstāvētu savu ģimeni. Ja godīgi nebija nesaistības ne ar jaunsardzi, ne ar zemessardzi, tas vienkārši nāca 11. 12. Klasē varētu būt tāda doma iešāvās prātā, kāpēc nē. Bet pirms tam arī ģimenē neviens nebija saistīts ar šo jomu. Gan Anete, gan Ēriks studējuši Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Pēc studijām nonāca gaisa spēkos. Anete ir inženiera tehniskā posma vadības grupas inženiera, kura rūpējas par Black Hawk helikopteriem. Es šobrīd arī sāku lidot kā krūčīvs, jeb borta inženieris. Un borta inženieris atbild tieši par to pašu. Pirmslidojuma apskate, helikoptera gatavība lidojumam, par to, kas norisinās kabīnē, ārpus tās lidojuma laikā esam pilotiem kā labā roka. Tā kā Black Hawk helikopteri Latvijā ir pavisam jauni, Anetei darba šobrīd ir daudz, jo kopā ar pilotiem pamazām jāapgūst šī lidaparāta spējas, lai varētu piedalīties gan militārās operācijās, gan dažādos glābšanas darbos. Mums ir daudz vēl priekšā uzdevumu. Pagaidām mēs esam tādi diezgan maz nolidojuši, taču priekšā vēl ir meklēšanas un glābšanas darbi, kas ir arī jāmācās, kur tiešā saskarsme būs tieši mums kā krūčīfiem ar glābējiem. Savukārt Ērika pārziņā ir lidmašīnas un to apkope. Organizēja visus darbus, remonta darbus, apkopes darbus, organizēja darbus saviem padotajiem, kuri tieši tehniski nodarbojās ar gaisa kuģu remontēšanu un apkopēm. No pērnā gada beigām Ērika pārziņā ir nonākušas arī jaunās Latvijā ražotās ultravieglā tipa Taragon lidmašīnas. Tās ir ļoti manevrēt spējīgas, var sasniegt ātrumu līdz pat 350 km/h un patērēja salīdzinoši niecīgu degvielas daudzumu. Gan Anete, gan Ēriks ir ļoti apmierināti, ka izvēlējušies savu dzīvi saistīt ar militāro jomu un īpaši ar gaisa spēkiem. Gandarījums, prieks viennozīmīgi ir tas, ka man darbs ir daudzveidīgs. Es gan varu pavadīt darbu ofisā, darot papīra darbus, veicot iepirkumus, organizējot, plānojot apkopes. Tāpat es varu piedalīties šeit tehniski apkopt lidmašīnas, pāraudzīt visus darbus. Tad man ir daudzveidīgs darbs, tas ir tas, kas man vairāk rada prieku. Mēs esam vienīgā vienība visos bruņotajos spēkos, kuriem ir tieši šāda tehnika, gan helikopteri, gan lidmašīnas. Un es ļoti priecājos, ka esmu nonākusi šajā vienībā. Un tas ir tas aizraujošākais atbildēt par to, cik helikopters ir gatavs lidojumiem un sastrādāties gan ar pilotiem, gan ar glābējiem. Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.